Pagājušajā nedēļā Daugavpils pilsētas doma atcēla aizliegumu atrasties uz ledus, tādējādi dodot iespēju aktīvai atpūtai uz aizsalušajām ūdenstilpēm un zemledes makškerēšanai Daugavpils administratīvajā teritorijā. Rīkojums stājās spēkā 16. janvārī. Tomēr aizliegumu atrasties uz ledus atcelšana attiecas tikai uz ezeriem un mākslīgajām ūdenstilpēm. Atrasties uz Daugavas un citām ūdenstecēm joprojām nedrīkst. Komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti regulāri apseko pilsētas ūdenstilpes un pārbauda ledus biezumu. Stiprā sala laikā izveidojās diezgan biezs ledus slānis, kas šobrīd sastāda 15 līdz 17 cm tādās ūdenstilpēs kā esplanādes dīķis, šuņezers, lielais stropezers un citur. Tas ir atbilstošs biezums gan makškerēšanai, gan slidošanai ar slidām. Aizliegums atrasties uz Daugavas ledus ir saistīts ar to, ka plūstošais ūdens sasals daudz lēnāk nekā stāvošās ūdenstilpēs. Tuvākajā laikā sinoptiķi sola strauju temperatūras kāpumu, tomēr, ja tas nenotiks, tad aizliegums atrasties uz upēm var tikt atcelts. Pašvaldības noteikumi ievērošanu uzrauga Daugavpils pašvaldības policija. Turklāt īpašu uzmanību ūdenstilpju tuvumā tiek pievērsta bērniem un pusaudžiem. Par drošības noteikumu uz ledus pārkāpumu var saņemt brīdinājumu vai soda naudu līdz 100 eiro. Aktuālā informācija par pilsētas domas pēdējiem rīkojumiem ir pieejama pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.